daudz sievas un sievietes teiks to, kad ko viņš tur mulda. Vīrietim nav jāmazgā trauki. Aha, tu dabūsi post feministu forumā. Jo, nē, es tas ir no enerģētikas viedokļa un paldies manai sievai, kas šo te no šī pienākuma man atbrīvoja. Bet tad tu tā esi ēst pareizi? Nē, izņemot tās reizes, kad, protams, ka sieva kaut kur aizbraukusi uz ilgāku laiku, nē, tad ir tad jā. Jāpadodās. Bet viņš šo nemazgāja trauks, jums bet tas nav pasaka, jādara. Ne, okay, bet trauks mašīnā tas ir jādara, labi, vīrietim jāiekrāmē trauks mašīnā. No enerģētiskā viedokļa, varbūt tas ir magic. Bet kādās, jā, bet kur tur ir sāls, jā, kāpēc? Jā, precīzi. Ir lietas, kas ir jādara vecim, ir lietas, kas nav jādara vecim. Un trauku mazgāšana ir viena no tādām. Nē, es pat necenšos iedziļināties. Man sieva vienkārši pateica, tev tas nav jādara. Es negribu, lai tu to dari. Un man ir pilnīgi vienalga, ko viņi domā, kas tur ar kosmisko savienojumu. Jā, un, no, ja viņi tev pateiktu, ir lietas, ir lietas, kas no kā ir jāēd vecim, un ir lietas, no kā nav jāēd vecim. Teicam, porcelāna trauka, tas būs man, jo es viņas mazgāju, ai tev reku papīra šķīvī. Klausies, bet ne, tā doma drīzāk tāda. Dāmas, pamēģiniet, ja, mazgāt traukus viņa vietā, jūs būsiet patīkami izbrīnītas. Jā, tas izklausās daudz solši. Tas ir kaut kas saistība ar to? Varbūt. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.